ar mando viltīgi pasmaidīja. Ja bumbu nedod, tad pašam jāatņem. Citādi viņi nenoticēs, ka es māku spēlēt. Tirgu bija daudz cilvēku. Ābolu audzētājs tieka sūs pudeles, zemnieki pārdeva dārzeņus. Nonākus pie ieejas durvīm, Emīlija uz brīdi apstājās. Vai viņa maz drīkst tā brīvi iet iekšā svešajā ēkā? Viņa parauktīja rokturu un saprata, ka durvis nav aizslēgtas. Ja nedrīkstētu iet iekšā, tad jau tā nevarētu atvērt, vai ne? Pie parka mala zem liepām Sanders apstājās un atvēra skolas somu. Viņš rakņājās par to gluži kā kaut ko meklēdams. Šis stāsts būs par kādu kaķu pulku. Visai lielu, patiesību sakot, krietni lielu. Iespējams, jums vēl nekad nav gadījies redzēt tik daudz minčus vienlaikus. 36 un 6. Lūk, cik daudz viņu bija. Iepuši es lejā ieraudzīju jūru, tieši kā uz plakātiem. Zilu un milzīgu, un lēni iesaucās. Jūra! It kā es būtu tumšs un pats to neredzētu.